Raidījumu piedāvā American Express Gold, Stolar, atbalsta San Pellegrino un Dansuker. Labrītiņ, šo rītiņu, šo burvīgu, šo vienreizo rītiņu. Es esmu vairāk kārt runājis par sieriem. Un es esmu izcils ārā angļu sierus, franču sierus, itāļu sierus. Bet, jūs zināt, arī Latvijā arī ir sieri. Bet, jāsaka liels bet. Mums nav tāda siera kultūra, kā šajās valstīs, ko es nu pat pieminēju. Bet man ir prieks, kad lēnām sāk domāt. Un te ir tagad viena pienotava, kas tiešām no laba piena sāk ražot sieru. Iesim papētīt, kas tur top. Šodienas raidījuma siera tēmas ietvaros noskaidrosim, kā pareizi pagatavot ziedkāpostus ar siera mērci, kur slēpjas gardas miltu mērces noslēpums un kāds siers vislabāk sadara ar rudens sēnēm. Bet vispirms Mārtiņš dosies uz pienotavu, kur izmēģinās savus spēkus siera meistara arodā. Es atrodos vienu no visskaistākajām vietā Latvijā – Vidzemē, Cēsvainē. Viņi ļoti bagāti ar savu skaisto dabu, ar vēsturi un savām ēkām. Es dēvētu Cēsvaini par Visvidzemi, jo šeit atrodas viena no visskaistākām pilīm. Visvecākajām, lielākajām lauku baznīcām un viena no visvecākām pienotavām. Un nav jau brīnums, jo no seniem laikiem ir zināms, ka Vidzeme govis dod visgaršīgāko pienu. Iespējams, ka tieši Cēsvaine ir Latvijas siera tradīciju šūpulis. Jau 19. gadsimta beigās glaznainajā Cēsvainas muižā darbojusies sierotava, kas piederējusi ietekmīgajai baronu Vulfu dinastijai. Nedaudz vēlāk tika dibināta Cēsvainas pienotava, kas tajā pašā ēkā sieru ražo kopš 1921. gada. Laikam ejot izaugusi ir gan pati pienotava, gan mainījušās tehnoloģijas. Tomēr senās receptes un tradīcijas Cēsvainas pienotavā ciena arī šodien. Raimond, šeit es saprotu, ir peles paradīze, jo tad notiek sieras apgraizīšana. Jā, lai būtu siers izskatīts, cilvēkiem patīkams, un tāpēc tiek apgrieztas maliņas, jo pēc presēšanās viņas izspiežas. Cik tagad vecs ir šis siers? Nē, šis siers ir nopresējies tikai divas stundas. 2 stundas, un viņš jau ir šāds pucis, jā? Jā. Viss process ir 3 stundas, 2 stundas presēšanās kopā. Tas ir sākot no piena ielaišanas. Jā. Tad šis siers vēl augs un augs, jā, briedīs. Jā. Tāpat kā labs vīns. Jā. Pēc siera apgrauzīšanas viņš tiek iestālīts, un šeit viņš plumštājās un atpūšās 36 stundas. Tas ir savādāk nekā kā tagad moderni liek ātri uzsāli virsū. Šeit vēl tas notiek tradicionāli. Šeit notiek tās garšas īpatnības, un es esmu atradis pulti, un man patīk šis darbs. Nauri, sveiki! Labdien! Labdien! Es saprotu, ka tu šajā istabā katru dienu te kaut ko īpatnē dari. Jā, šī ir alpu siera nogādināšanas telpa. Mans galvenais pienākums ir šos sierus katru dienu apgrozīt. Jā, vienkārši paņemt to sieriņu. Jā. Un tā prātīgi apgriež un ieliek atpakaļ. Ar mīlestību. Jā, ar mīlestību. Tad tā kā šad tad tu paberes, pamasē, jā?
Jā. Jā. Jā, tad tas tāds kā galvenais pienākums. Un tad, ko tas dara? Ko tas dara tam sieram? Tas ir ļoti būtiski, lai šim sieram veidotos tas atsojums iekšā. Tas acis lielās. Jā, caurumi, jā. Un lai viņi būtu vienmērīgi pa visu sieru un smuki un lieli, tāpēc tas siers ir katru dienu jāapgros, lai viņš vienmērīgi un cik ilgi viņš šajā telpā viņš tušās? Tas ir šeit rakstīts, bet grafikā šeit viņš stāv 14 dienas. 14 dienas, jā. Un cik es saprotu, katram ir iedots savs personas kods. Jā. Tas varētu salīdzināt kā mazam bērnam. Jā. Kā viņš tiek uztaisīts, kā viņš saražo, katram sierņam ir savs tāds teikt, personas. Un ja viņu negriezt apkārt, kas tad notiktos? Tas sanāktu, ka nevienmērīgi tas atsojums izveidotos tikai bez mazai uz puses siera tikai tāpēc. Vajag katru dienu, lai viņš stāv un tiktu apgriezts. Mans deguns te man ir atvilcis, tā kā pirts tas maržo. Sveiki! Kas te notiek? Te jūs mazgājaties? Nē, te notiek siera kūpināšana. Te ir augšņu malciņa, viņa, protams, ir mitra. Slapja, nesit zāģeta. Jā. Tālāk mēs to malciņu skaldam un te ir kurtuvīte. Iekurinam. Iekurinam te. Viņš jau kurinājās. Te jau kurinājās, jā, un te, protams, tālāk jau veidojas tie dūmi. Tagad, bet kaut kur te sieras figurē šajā pasakā, jā? Jā, tas jau sagatavošanas process jau paša rīta. Tad mēs ieliekam to sieriņu šinetē skapī. Zini, pēc smaržas es jūtu, ka viņš jau ir gatavs. Jā. Cik ilgi viņš te kūpinājās? 3 stundas. 3 stundas. Wow, aromāts ir vienreizējs. Drīkstu? Jā. Viņš vēl ir silts. Tā kā labs vīns atkal ir jābauda ar degunu. Pavisam cita tekstūra. Pavisam savādāk. Ar ko tu iesaki šo ēst? Man liekas, viņš darīja prieku kā Universāls. Universāls. Tā tekstūra, tā garša, tas smaržs, tas aromāts, viss vienā. Te kaut kas unikāli notiek. Sakiet, kas te ir? Siers. Bet ko jūs te darat? Krāsots siers. Krāsots, jā. 3 reizītes nokrāsots. Tad viņš nogatavinās 4 mēnešus. 4 mēneši. 4 mēneši viņš nogatavinās. Jo es zinu, ka jums ir 3. Zeltenais iet 2 mēneši. Jā. Gatavojas. Šis ir Un tas ir 4 mēneši. 4 mēneši. Un melnais ir 6 mēneši. Jā. Kas ir 8 mēneši un 12 mēneši? Kādas krāsas tiem ir? Vēl nav, man liekas. Nav vēl? Tad tie mums vēl jāizgudro ir, jā? Jā, tas ir viss. Un ko tā vaska dara tam sieram? Viņš apstādina to procesu. Apstādina procesu, Jā. Sieriņš ir gatavs. Jā. Zini, man jāatzīstās. Es esmu te daudz darbiņas padarījis šodien, bet šis te ir, man liekas, visinteresantākais. Patīkami dzirdēt. Es gribu tiešām pateikties jums. Liels paldies! Un es gribu zināt, kas tas tur stūrī tur ir. Paldies jums! Paldies! Jums! Ak, vai cik jauki ir tā ātri skriet, pat rota āra vai pa kādu citu vietu. Ik uz soļa tu saskrienies ar kādu, lai pēc tam tev nomizotu ādu. Ļaudis kliedz, nu kur tas dūlais drāžas, ar ko tu Zini, neviena pienotavas apmeklējums nav izdevies, ja nav uzkāps uz pienotavas jumta. Un es jums teicu, ka cēsvaine ir visskaistākā.
Esmu atpakaļ Vincenta virtuvē, un man te Zintra iedevusi ir dažas sierus. Ko saka Mārtiņa? Pamēģina, ko mēs varam viņu izdarīt. Tagad, šī ir tāda siera, ko es nelieku uz manas siera plates. Šī ir tāda, man patīkam pateikt, ir ikdienas sieri. Viņi ir tādi daudz vieglāki. Es neteikšu, ka viņus var sadalīt ar labiem vīniem, bet ir tāds vienam angļu vārds, kas latviešiem nav, saucās comfort food. Un tā ir tāda, tas ēdiens pie kamīna, vienā katlā ieliek, visi ģimeni klāt, nekas tur nav smalks, bet ir garšīgs. Un tā pirmā recepte ir tāda sena, tradicionāla recepte chou-fleur au gratin. Tas ir ziedkāposti ar sieru, kausētu sieru pa virsmu. Pirmais, kas mums vajadzīgs, ir katls ar ūdeni, piebērsim sāli, un viņam strauji jāvārās. Ziedkāpostus ir svarīgi nepārvārīt, tāpēc atdalītos ziedkāpostu ziedus gatavo tikai 3-4 minūtes, un tad neatdzesējot pārliek citā traukā. Un kā es minēju, nekādā gadījumā nedrīkst viņu pārvārīt. Lala. Kā saka, dēļas teātra aktieris perfekto. Nākamais mums ir jāgatavo mērce. Un mazā katliņā pienu. Un tradicionāli viņu gatavo ar sīpolu. Mēs iespraužam pāris krustnagliņas, ne pa daudz, un ieliekam te pienā iekšā. Un laurlapas, vai nu 2 svaigas, ja viena kaltēta. Lai tas uznāk uz burbuļa, un tad uz zemes, ja pat izslēgt viņu ārā, lai tas sīpols un krustnagliņi ievelkās tajā pienā iekšā. Un tā viņus paturēsim kāds 20 minūtes. Nākamais mums ir vajadzīgs vēl viena panna. Un šeit mēs liekam iekšā sviestu. Lai tas sviests izkūst. Un 1:1 mēs tad pievienosim miltus. Tūlīt, kad sviests ir izkūst, mēs pievienojam miltus. Izsijam. Un jūs visi teiksiet, Mārtiņš Rītiņš taisā miltu mērci. Nu jā, bet. Viena liela kļūda, ko daudz dara, viņi neļauj tiem miltiem izcepties. Un uz zemes uguns viņam vajadzētu vismaz kāds 4-5 minūtes maisot visu laiku, cepties bez piedegšanas, lai tie milti sacepās bez krāsas. Un arī otra lielā kļūda ir, kad cilvēki pielēja pienu klāt, un pēc pāris minūtēm viņi domā, ka mērķis ir gatavs. Vajadzīgs 20 minūtes, lai nekāda miltu garša nav. Tie milti ir izmantot tikai kā biezinātāji. Pēc aptuveni 4 minūtēm miltiem un sviestam pievieno iepriekš sagatavoto pienu un rūpīgi puto vēl 10 minūtes. Kad masa kļuvusi viendabīga, mērcē iemaisa sinepes, rīvētu muskata riekstu, svaigi maltus melnos piparus un jūras sāli. Beigās mērci bagātina ar glāzi lauku krējumu. Un tagad nāk tā galvenā sastāvdaļa mūsu mērcei, un tas ir šis te siers. Šis ir Alpu siers, un mēs viņu tagad sarīvēsim. Vai jau sagriez viņu mazos kubiņos arī. Ja nav rīvas mājās, tas nekas. Un to mēs te ieberam te klāt. Un te nav jāsaka, cik tur gramus, te pēc acis. Visi notiek pēc acis to sieru. To mēs tagad iemaisam klāt, kamēr viņš ir izkusis, un tad mums recepte gandrīz turpat ir gatava. Mēs redzam, mums ir viendabīga masa, mērce, kas tagad ir izvārījusies, viņi
negaršo pēc smiltiem, bet pēc alpu siera. Dzēsvains alpu siera un tuši nogaršojam. Varētu pat izlaist to ziedkāpostu. Tagad to noliekam pie malas un ir laiks tagad viņu samaisīt kopā ar mūsu ziedkāpostu. Pārītos ziedkāpostu sajauc ar alpu siera mērci un pārliek pannā. Tad ziedkāpostus pārber ar rīvētu sieru un liek cepties cepeškrāsnī 180 grādos aptuveni 6 minūtes. Too late somehow, it's 1:15 now, and I say, what have we done to ourselves? Un dāmas un kungi, es jums pasniedzu chou-fleur au gratin. Ziedkāpostu alpu sieru mērcē. Dzēsvains sieru mērci. Tagad, kas var būt more comforting par šo? Jauns vārds. Šī nākamā recepte ir ātra, viegla, garšīga un arī vienā ziņā comfort ēdiens. Un šeit es izmantošu dzēsvainu kūpināto sieru. Mēs redzējām, kā viņš ir dabīgi augsnī tiek kūpināts un kas iet ļoti labi ar tādu sieru ir sēnes. Un ļoti ātri, ļoti viegli vajag pannu, vajag lauku sviestu un tuču olīveļu. Šo mēs uzkarsam. Tagad, kamēr viņš kausējās, te man ir gailenes, lietošu gailenes, estragonu lietošu, lazdu riekstus, ķimenes un šo te burvīgo dzēsvainas kūpināto sieru un čiploku. Čiploki arī rupi sagriežam šķēlēs. Un kamēr man tas iesal cepās, paņemam lazdu riekstus, tos viegli apdauzam. Tā, lai viņus vēl var atpazīt. Un ķimeni arī tuču sadauzam. Lai tās eļļas iztek ārā, sākam cept gailenes ar čiploku. Pieliekam klāt jūras sāli, svaigi maltu melnos piperus. Un kamēr cepās, mēs ņemam te man ir skāpmaize, tāds smukas šķēles, sagriežam un šo te mēs tostējam. Galvenais ir nepārcept mūsu gailenes un tad pieliekam klāt, man patīk estragons pie šie siera. Un es pielieku klāt pēdējā momentā estragonu un pašās beigās lazdu riekstus. Un tad ņemam mūsu grauziņus tagad ārā. Un uzliekam tagad tos uz citu pannu. Viņas nav jāsmerē ar sviestu, jo mums jau te sviests ir pie tām sēnēm. Tad uzliekam tās sēnes uz mūsu grauzdiņu. Un pašu galveno varoni mēs piegriežam klāt mūsu kūpināto sieru. Šo mēs varam likt cepeškrāsnī, ja jums ir salamandrs zem griļa, lai tas siers izkūst. Un volā, nepāras minūtes nav pagājuši garām, un kur mums ir mūsu, tagad viņus var saukt ar dzēsvainas kūpināto sieru gaileņu kanopē.
Un tā mēs viņus arī varam pasniegt. Un pie šī ēdiena arī varētu pielikt klāt kādu labu vīnu. Un man tagad jums ir jautājums. Kas var būt vieglāks, ātrāks un garšīgāks un smaržīgāks par šo? Šī nākamā recepte ir viena recepte, ko man iemācīja, kad es gāju praksē sen atpakaļ Anglijā. Coquille Saint-Jacques. Viņa klasika, viņa tradicionāli un nekas no viņa daudz mainījusies. Vispirms vajadzīgs panna, sviestu piku, tuč olīveļu. Un lai tas sviests eļļa sāk burbuļot un pieliekam klāt šalotu. Un šeit būs tagad mērce. Viņa nebūs tā kā iepriekšējā, kas bija bekšamele, jo tur gāja milti klāt. Šeit milti nebūs. Šis ir velute. Un tad mēs pieliekam arī klāt kaltētas baravikas. Var svaigās arī, bet viņas nav jāmērcē, jo mēs tūlīt liesim te klāt slapjumu. Un jo gribu spēcīgāk to sēņu aromātu, jo vairāk tās sēnes mēs liekam. Sēnēm un sīpoliem pievieno lauru lapas, rozmarīnu, timjānu un kapātu ķiplokdaivu. Kad dārzeņi ir pasautējušies un kļuvuši mīkstāki, katlā pielej vermutu un ļauj tām novārīties. Vermutam novāroties, to pašu atkārto ar dārzeņu buljonu. Tagad mūsu buļļons ir līdz pusē novāries un pieliekam klāt lauka krējumu. Tātad mums ir ļoti būs bagāta aromātiska mērce. Un atkal, lai šis uzmetu burbuli un lai tuč viņš novārās. Mēs redzēsim, tā krāsa paliks tumšāk, intensīvāk no baravikām. Nobeigumā mērci bagātina ar svaigi maltiem melnajiem pipariem, jūras sāli un rūpīgi izspiež caur sietu. Bet ko mēs tagad darām ar šo te vāku? Tāds nav, viņi iet ar kartupeļu bieseni. Pannā jābūt karstai. Ķemmīt mēs tikai viegli apsilinājam. Un kāds 30 sekundes tas viss, kas ir vajadzīgs. Jo nekas nav sliktāk, nekas nevar būt sliktāk par pārceptu jūras ķemmīt vai zivi. Liekam to vākā un ņemam mūsu tagad velutē mērci, lejam viņu te pāri. Un šajā receptē es uzzīvēšu 6 mēnešu sieru. Un to mēs viegli uzspēsam te pāri. Un šo mēs noliekam zem griļa, kamēr viņš sāk burbuļot un palikt dzintara brūns. Un kā mēs viņu pasniedzam, kā viegli mazu uzkoda, tuč pētersili. Un dāmas un kungi, jums jānāk tuvāk. Es jums pasniedzu Coquille Saint-Jacques. Es nevaru iedomāties, kas var būt labāks par šo. Ir pienācis brīdis, ko daudz no jums ir speciāli gaidījuši, ir Stoller balvas izloze. Un šis ir burvīgais, profesionālais Stoller trumuls. Un jautājums, uz kā jums bija jāatbild, bija, kas ir pasaules lielākais pārtikas tirgus? Un nav centrāla tirgus, nav Istambulā, ne Timbuktā, Bakatā. Viņi ir Runžas tirgus ārpus Parīzes. Un interesanti, no tā tirga uz Latviju nāk ļoti daudz produktu. Un laimīgo, ko es tagad vilkšu ārā,
ir Miks Jurēvičs. Apsveic tev, Mik. Jauns dolāru konkursa jautājums. Ar kādu senu un pasaulē ļoti pretrunīgi vērtētu tradīciju ir slavenas Fēro salas? Atbildi sūtiet uz zemāk norādīto adresi līdz 20. oktobrim pusnaktī, un balvas izlos notiks 26. oktobra raidījumā. Raidījumu piedāvā American Express Gold, Stolar, atbalsta San Pellegrino un Dansuker.